Sveicināti skatītāji un arī tie, kas mums klātienē ir pievienojušies otrajā diskusijā, kas risinās raidījuma ciklā nākamais lūdzu ietvaros. Mēs turpinam iztaujāt politiķus, kas kandidē uz Eiropas parlamenta deputāta amatu. Un pirmā diskusija ir notikusi augstskolā Turība. Šodien mēs tiekamies Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Diskusiju šodien vadīšu es, Olga Dregiļeva. Atļaušos piebilst, ka šī ēka un šī auditorija man ir īpaša, jo tieši te pirms 17 gadiem es esmu saņēmusi bakalaura diplomu, kas arī pavēra man ceļu žurnalistikā. Raidījumā piedalās 10 politiķi, visi no sarakstiem, kuriem atbalsts sabiedrībā ir lielāks nekā 2%. Esam sadalījuši politiķus divās grupās, atbilstoši izlozētajiem sarakstu numuriem, un es tad stādīšu priekšā pirmo grupu, mēs debatēsim, diskutēsim 40 minūtes. Tātad Saskaņu, Sociāldemokratisko partiju Saskaņa pārstāvēs Irina Dolgova, sveiki! Labdien! Nacionālo apvienību pārstāvēs Jānis Grasbergs. Labdien! Latviju pirmajā vietā pārstāvēs Ilze Stobova. Labdien! Latvijas attīstībai Ivars Ieps. Labdien! Un apvienoto sarakstu pārstāvēs Reinis Pozņaks. Labdien! Šodien mēs runāsim par dažādiem tematiem, bet diskusijas fokusu mēģināsim noturēt pie tematiem, kas interesē tieši jauniešu, tieši studentu auditoriju. Un daļa no jautājumiem būs manis sagatavota, bet daļu es sagaidu gan no klausītajiem tepat universitātes auditorijā, kā arī vietnē slaido.com. Tur ar mirkļu birku studenti jūs varat jautājumus uzdot, un tad mēs arī ar kandidātiem tos apspriedīsim. Un pirmais iesildošais jautājums ir no manis. Viens jautājums katram deputātam. Lūgums mēģināt ātri koncentrēt atbildēt, vēlams aptuveni vienā minūtē. Un pirmais jautājums Saskaņas pārstāvēji. Mēs runāsim par programmām, protams. Programmā Saskaņa min, ka jūs solat, un tas ir sadaļā mūsu plāni, atbalstu daudzvalodu izglītības veidu attīstībai. Eiropas Savienības izglītības politika ir dalību valstu kompetence. Vai jūs varat paskaidrot, kas tad ir šie daudzvalodu izglītības veidi un kā tieši Saskaņas deputāti Eiropas parlamentā plāno to atbalstīt? Visi sola, mēs solam, jā, bet no solījumam nekas jau nesanāk. Jā, kaut kas arī jādara. Mūsu valstī dzīvo daudzu tautu pārstāvji, gan latviešu valodas pamatnācija, gan krievu, ukraiņu, baltkrievu, un es esmu krievu valodas pārstāve. Manas saknes no vairākām valstīm ir. Es izglītojos Latvijā, man ir augstākā izglītība. Es studēju arī šajās telpās kā Olga, kādreiz ļoti, ļoti sen. Es uzskatu, ka cilvēkam jādod iespēju mācīties tajā valodā, kādā viņš grib. Un tā jābūt brīvai iespējai. Bet ko tieši jūs darīsiet Eiropas parlamentā, lai šo veicinātu? Mēs veicināsim cilvēkiem iespēju, izvēles iespēju mācīties tajā valodā, kādā viņš vēlās mācīties. Bet kā tieši Eiropas parlaments palīdzēs šajā? Radot iespējas gan finansējumu, gan arī dažādās pieejās. Labi, lai skatītāji un klātesoši izvērtē katru no šīm atbildēm, vai tā bija pietiekama, mēs iesim tālāk pie Grasberga kunga un lasīsim Nacionālas apvienības programmu. Citēšu to, veidojot jaunas Erasmus Plus un apvārsnes programmas, jāpanāk, ka Latvijas un citu mazāku valstu jauniešiem ir lielākas iespējas iegūt dalību šajās programmās. Tad, ja jūs ievēlēs Eiropas parlamentā, ko tieši jūs kā deputāts plānojat darīt, lai Latvijas jauniešiem būtu tad, nu, šajās programmās lielākas iespējas? Nu, šī brīža tā situācija ir, kad ir šī dalība ir atbilstoša mūsu katras valsts nu, šeit ekonomiskajai situācijai, jeb koeficienti, un cik daudz ir pieejams. Un, līdz ar to šajās te Horizon programmās
principā, tu dari vienu un to pašu darbu Latvijā vai, teiksim, Francijā, bet saņem dažādas šos te gan atalgojumu pusē, gan arī īstenībā arī instrumentu un arī šo te nu, lietu, teiksim, tehniskajā aprīkojumā ir dažādi līmeņi, ko mēs varam iegādāties. Un līdz ar to tad tas, ko es darīšu, kad strādāšu pie tā, lai uzlabotu šos te koeficientus un tas ir tieši tas, ko mēs esam darījuši arī lauksaimniecības sektorā tajā, lai mēs vienādotu ar Eiropu šos te gan maksājumus, gan arī nu, šīs te palīdzības naudas, ja, kas ir Horizonam, viņam ļoti liela ir un arī Erasmus Plus. Principā mēs esam ierobežoti dēļ tā, ka mūsu ekonomika nav tik liela, kā varbūt citām dalībvalstīm. Paldies, paldies, minūte ir iztecojusi, bet ļoti koncentrēti. Latvija pirmajā vietā, citēšu programmu, ir jāsamazina mākslīgas čērsli, ko veido nepamatotas valodas prasības ārvalstu pasniedzējiem un pedagogiem gan augstākā izglītība, gan visos citos izglītības līmeņos, un lai tādējādi sekmētu izglītības kvalitāti. Tad, nu, šis atkal ir nacionāla līmeņa regulējums. Kā jūs no Eiropas parlamenta plānojat šo mainīt? Kā ir zināms klātesošajiem, tad arī šīs Erasmus programmas sevī ietver to, ka izglītojās gan studenti, gan arī pasniedzēji. Un, ja mēs redzam, tad tikko mūsu valsts prezidents Rinkevičs ir ierosinājis, lai Latvijas augstskolās varētu pasniegt pasniedzēji, kuri nezin latviešu valodu kā savu pamatvalodu. Un šīs programmas, kas ir Erasmusā, viņas atbalsta gan pedagogu apmācību, gan arī studentu. Un, cienījamie studenti, jūs zinat, ka šodien uzsākās programma, atklāja Eiropas Savienību, kādu stundu atpakaļ, kur jūs varat pieteikties un iepazīties. Jo no 19. Gada Eiropas Savienības regula ir pieņēmusi to, ka šis ir jauniešu gads līdz 25. Un šīs finanses 2,5 miljārdi apmērā ir paredzēti, lai uzlabotu tai skaitā arī daudzvalodību. Jo dotā brīdī, ņemot vērā apstākļus, kad Latvijā mēs pārējām uz latviešu valodu un vairs izslēdzam krievu valodā, ar kā otro svešvalodu, tad Latvijā katastrofāli pietrūkst pasniedzēju un skolotāju, kas var mācīt kādā no Eiropas Savienības valodām. Un tie instrumenti, ko paredz Eiropas Savienība, gan šajā gadījumā paužot savu nostāju un apvienojoties kopā, mēs varam panākt to, ka lielāks atbalsts ir tieši šīm valodām. Man gan jāatgriežās pie sakotnē jautājumu, uz kuru jūs neatbildējat, jo nu, jūs piedāvātais programmā runā par nacionāliem likumiem. Protams, tikko es iepriekš minēju, ka izmantojot Eiropas Savienības parlamenta mehānismus, ko arī bieži Ijāba kungs izmanto gan kā rezolūcijas, paužot savus nostājus vai ne, to arī mēs varam darīt. Līdz ar to visi instrumenti ir. Paldies. Ijāba kungs, Latvijas attīstībai. Viens jautājums, kas tradicionāli interesē vairāk studentus un jauniešus nekā varbūt vecāka gada gājuma cilvēkus, ir klimata krīze, jo mūsu lēmumi tagad ietekmēs varbūt vairāk jaunus cilvēkus, kas studē. Un jūsu programmā ir minēts zaļā vienošanās. Klimata krīzes novēršana ir iespējama tikai sabiedrības vienošanas rezultātā par to, kas kopīgi darāms. Mēs zinām, ka daļa sabiedrības pat netic, ka klimata krīze vispār eksistē un ir cilvēku izraisīta. Tad ir jautājums jums, kādā tieši formā jūs saskatat šo sabiedrības vienošanos? Zaļā kursa likumi vai zaļās vienošanās likumi ir jau pieņemti. Jautājums, kas ir nākamajam Eiropas parlamentam, ir par to, kā viņi tiks ieviesi dzīvē. Un mēs tīri labi zinām, ka līdz šim tas veids, kā tas ir izpaudies, ir bijis pārlieku no augšas uz leju, pārlieku birokrātisks. Un tad ir jautājums, nu, kā mēs to risināsim, lai cilvēki justos, ka tas zaļais kurss nav kaut kāds kurss, kas ir uzlikts no augšas, bet gan ir lieta, kas ir vajadzīga visiem. Proti, elementāra runa par mūsu ekonomikas dekarbonizāciju, proti, mēs ejam prom no fosīlajiem, bet vienlaikus turpinām augt. Un tādā ziņā tas, kas ir tajā konkrētajā frāzē rakstīts, tas ir tas, ka, ja mēs gribam sasniegt tos mērķus, tos 55 līdz 30. Gadam un tad to klimata neutralitāti līdz 50. Gadam, tad mums ir jādabon arī privātais sektors uz borta, kā saka, ja uzņēmēji nenāks līdzi, ja uzņēmējiem, tai skaitā
arī lauksaimniekiem citu starpā. Ja tas nebūs interesanti un viņi nesapratīs, kāpēc tas ir vajadzīgs un visādi tam pretosies, tad nekas no tās klimata vienošanās nesanāks. Tā kaut kā. Kā jūs redzēsiet, ka uzņēmēji ir uz borta? Ja visdažādākajos veidos. Nu, mēs zinām, ka, piemēram, šobrīd Eiropa ir pa pusei jau atteikusies no iekšdedzes dzinējiem vieglajiem transportam 2035. Gadā, vai ne? Eiropā ražo mašīnas. Ir nepieciešams runāt ar visiem lielajiem automašīnu koncerniem, lai viņi patiešām tajā 35. Gadā varētu piegādāt tādas automašīnas, ar kurām mēs varam braukt, un nevis kaut ko nenormāli dārgu, kā tas ir šobrīd ar elektromobīļi. Labi, paldies. Un pēdējais jautājums šajā īso jautājumu par programmu sadaļā ir Reinim Poznikam no apvienotā saraksta. Jūs programma ir minēts, studiju ietvaros daudz lielāks uzsvars ir jāvelta militārai kara medicīnai. Nu, atkal, šis ir kaut kas, ko lemj dalību valstis katra iekšēji. Ko tieši jūs, ja jūs tiksiet ievēlēts Eiropas parlamentā, darīsiet, lai šo programmas punktu pildītu? Nu, šis programmas punkts, protams, viņi šādi atsevišķi nolasi varētu šķist, ka tas ir kaut kas absolūti nacionāls. Savā ziņā tas, protams, arī būs atkarīgs no mums pašiem, bet šis punkts ir kontekstā kopumā ar visu civilo drošību. Arī militāru konfliktu gadījumā, kur cits starpā šobrīd Eiropas civilās aizsardzības stratēģijas plāni vispār militāru situāciju neparedz, vispār nula nav nekādu plānu. Un tā skaitā arī šī cilvēku zināšanas prasmes un arī, nu, arī mediķu prasmes rīkoties šādās situācijās, jo cits starpā kara apstākļos mediķis ir jebkurš, kurš prot plāksteri uzlīmēt. Tam visam, protams, ir vajadzīgs gan finansējums, gan infrastruktūrā, ko tad arī no šie Eiropas līdzekļiem piesaistīt. Respektīvi runa ir par kopumā vispār civilās aizsardzības un civilās drošības komplektu, kur šī ir viena no komponentēm, un kas būtu svarīgi ne tikai Latvijai Eiropas Savienības kontekstā, bet vēl vismaz piecām valstīm, kuras ir blakus agresoram, kurš jau šobrīd veic aktīvu kardarbību. Paldies. Šī bija daļa, kur es uzdevu jautājumus. Tagad es ceru, ka studenti ir atnākuši ar saviem sagatavotiem jautājumiem. Nu, jums ir jābūt aktīviem šobrīd, jo mums ir laiks līdz, ir noteikts laiks šai diskusijai, un kandidāti gaida jūs jautājumus. Droši ceļiet roku, un tad jums pasniegs mikrofonu un iespēju uzdot jautājumu. Jūs varat uzdot jautājumu vienu visiem. Ja jūs vēlaties, lai kandidāti debatē savā starpā, jūs varat arī uzdot konkrētu jautājumu kādam no te klātesošiem. Lūdzu, klusumam nedrīkst būt fakultātē, kur apmāca tur žurnālistus un politologus. Paldies. Mani sauc Klinta Zelmkola, un es studēju žurnālistiku, un mans jautājums ir tāds, šobrīd arī no citiem kolēģiem esmu dzirdējis, ka liela problēma ir tā, ka prakse netiek apmaksāta, un daudz studenti nevar atļauties īsti iziet šo praksi, vai ir jāņem kredīti, un tas ļoti apgrūtina to studiju procesu arī, un vai jūs esat, vai kāds no jums ir iecerējis kaut ko arī darīt šī labā, lai uzlabotu to situāciju, jo tā problēma tiešām ir diezgan nopietna. Paldies. Lūdzu, jā, jebkurš var sakt. Eiropas darbā sociāla demokrāti, viņi arī iestājās par to, lai izkaustu eksploatīvu praksi, lai studentiem ir apmaksās darbs un tādi paši apstākļi kā pieaugušiem cilvēkiem, jo studenti, kā es piedalījos diskusijās arī citās grupās, jaunieši grib sevi uzskatīt līdz pat 25 gadiem. Jā. Un ja jūsu darbs, jūsu vēlme un jūsu atdevi strādāt vai gūt jaunās zināšanas, ja jūsu darbs ar tādiem pašiem līdz cilvēkiem, kas ir vecākā gada gājumā, ir mazāk apmaksāts, jūs tas motivē? Protams, ka nemotivē. Jums jābūt motivācijai, un lai tas ir līdzvērtīgi ar visiem pārējiem, vai ne? Tad jūs arī gribēsiet strādāt, veikt lielāku atdevi un dot lielāku sniegumu.
Ja domā par apmaksātām praksēm, tad ir skaidrs, ka jau pašreizējais Eiropas parlamenta sasaukums ir pieņēmis par to rezolūciju, jo Eiropas parlamentam ir arī tā funkcija, ka viņš ne tikai pieņem likumus, bet viņš arī bīd un bikst tās dalību valsts, jo principā tā ir dalību valsts kompetence. Proti, ka praksēm ir jābūt apmaksātām. Cits jautājums, kāds varētu teikt, nu, beigās ne jau visi uzņēmēji ir gatavi maksāt tiem praktikantiem, un tad ir jautājums, mēs tā kā aizliedzam cilvēkiem vispār neapmaksātās praksēs piedalīties. Nu, vai tas nav kaut kāds individu brīvības ierobežojums? Par to varētu strīdēties, bet es personīgi balsoju par to, ka visām praksēm ir jābūt apmaksātām. Nu, katrā gadījumā Eiropas institūcijas ir parādījušas labo piemēru tajā ziņā, ka viņas pašas apmaksā visus praktikantus, kas tur ir. Tā skaitās tur citur Eiropas parlamenta birojas Rīgā. Jā, un varbūt pat paturpināt pirmo jautājumu šajā kontekstā, jo Erasmus Plus šajā tā sadaļā, kur mēs arī savā programmā tāpēc ieskatījos, minām to, kad ir jāmaina šie koeficienti, kad ir mazākām ekonomikām ir jābūt labākam koeficientam, lai mēs varētu vienādot šo, un arī būtisks punkts ir klāt, kad ir jāiestais šajā dialogā uzņēmēji, un lai mēs šādā veidā varētu paplašināt to un iegūt šīs te atmaksātās prakses vietas, jo skaidrs, ka tas ir ļoti liels pienesums mūsu ekonomikai pēc tam, kad mums ir šeit atgriezies atpakaļ apmācīts profesionāls ne tikai teoretiskajā zināšanās, bet arī praksē. Tāpēc tas ir viens no mūsu pamatpunktiem, kas ir jāvirz un jākustina ar Eiropā. Un viennozīmīgi sadarbība starp uzņēmēju un augstskolu ir viens no veiksmes pamata, lai varētu veidot profesionālu karjeru. Un tieši šī jauniešu programma, kas ir pieņemta 2019. Gadā, kā jums ir zināms, sevi ietver jauniešu integrāciju darba tirgu, jo tā ir arī definēta kā viena no Eiropas Savienības ļoti aktuālām problēmām, un šī savienība arī veicina, un tā kā tā ir regula, tad dalību valstīm viņa ir jāpilda. Nu, visi, kas ir vēlējušies atbildēt, ir atbildējuši, laikam vai ne? Vai kāds vēl vēlas papildināt kaut ko? Nē, nu, vienīgais, kas ir papildināt, ka mēs reizēm gribam no tās Eiropas buri noiņas sagaidīt, ka patiesībā daudzas lietas ir šeit pat uz vietas atrisināmas, tā skaitā šī, manuprāt, tāpēc, ka studenti, profesionāļi vispār ir pirmām kārtām mūsu pašu interesēs, lai viņi ir profesionāli labi apmācīti un tā skaitā uzņēmēju interesēs pirmām kārtām. Un tāpēc tas ir jautājums, ko noteikti mēs ļoti gribētu varētu arī paši bez Eiropas atrisināt. Nu, es versīšos atkal pie auditorijas. Es ceru, ka pa šo laiku ir izdomājuši, esat izdomājuši jautājumus, lūdzu, jā. Labdien, mani sauc Kaspars Kozlovskis, es studēju politikas zinātni, un man būtu jautājums arī visiem klātesošajiem kandidātiem. Varbūt īsi konkrēti trīs galvenie uzdevumi, ko jūs plānojat paveikt nākamā Eiropas parlamenta sasaukuma laikā, un tāpat kā augstskolā turība, arī šoreiz es lūkšu atbildēt angļu valodā. Paldies! Udu, var sākt? I can start if you want. The first priority is the defense industry. A significant boost of European defense industry also for those regions that are at the border with aggressor countries, with Russia and Belarus. The second priority is actually a continuation of what I have been doing all those years is about science, scientific programs. The money, as just like my colleague Grasberg just said, the money of scientific programs stays very often somewhere westwards from the Rhine River. And this is what we should prevent, and this is what we should avoid. The third thing is, I think that we need much more significant involvement of Europe in health. This is what we saw during the COVID crisis, all those deficits of vaccines and so on and so forth. I have been working with cancer
prevention of cancer, beating cancer. As this is, I think, a very good thing, because there are also in health many problems that just can't be overcome by a single European nation, that should be done together. Thank you. Yeah, okay. I think the first things what we need to change, that is this big problems in environmental sector, because when we look at this Green Deal, then we see this how we want to strictly make strictly rules to take off some areas or something like that. We need to do that more smarter. We need to use precision farming in the agricultural sector. In that way, we can protect the environment. And that is the first thing, because I see my ministry in agricultural commission, because that is what I know, and in professional level. And we need more freedom for entrepreneurs, because now we see this strictly regulation, and they can't breathe, and that's why our economy is stand on a place. It's don't grow. I think that is the things what I. Where I see what I can change in the next period. Es atbildēšu arī angļodā, bet es gribētu sākt ar to, ka vai mēs varam pārtulkot šo jautājumu. Ņemot vērā to, ka šeit tulkojums nenotiekās, tad es sākotnēji atbildēšu latviešu valodā. Pirmām kārtām partijai Latvija pirmā vietā, pirmā prioritāte ir ģimenes vērtības, un pamatojoties uz šīm vērtībām, mēs veidojam arī pārējo politiku. Otrām kārtām tā ir konkurētspējīga ekonomika, un tajā nākamais ir pedagogu mobilitāte Eiropas līmenī. Ja? Partija Latvija pirmajā vietā, basic problem, who it is, it's family value, it's basic motivation for all things. Next one, it's concurrent enterprise, and we would like high mobility for teachers in every level of education. Paldies, Lūdzu. Tālāk. Yes, okay, the main reason why I'm going to European Parliament is because we want to make Europe stronger, because it's not okay if third economy in the world is so weak. So, and to do this, basically, our main goal is to make our country also stronger, and in many ways, not only in military, but also economically and socially. And that's three main directions in which we will work. Bet kopumā es vēl gribēju piebilst, ka nevajag arī baidīties no latviešu valodas Eiropas parlamentā. Viņa ir gan skaista, un jo vairāk cilvēku viņu dzirdēs, jo labāk. Labāk, jā. Es cerēju, ka man izlaidīsiet. Working in Europe, it will be new experience for me, bet es nekad nedaru to, ko no manis pieprasat. Viss, ko es daru, viss nāk no manas brīvas gribas. Kāpēc jūs uzdodāt tādu jautājumu? Vai jūs gribat kaut kā pozicionēties vai konstatēt, ka kāds te nesaprot kādu valodu vai tādā, ne tādā līmenī? Es zinu 5 valodas dažādos līmeņos. Ja? Es nerunāšu angliski, tāpēc, ka es jums teicu, ka es nerunāšu angliski. Es varu runāt angliski. Sakarā to, ka šeit jaunieši, ja, es drīzāk akcentēšu savu uzmanību uz to, ko darīja sociāldemokrāta kolēģi Eiropā, un tās prioritātes varētu būt tieši no jauniešu prioritāšu puses. Tas ir tās Erasmus naudu piesaiste. Es varbūt bici nocitēšu.
galvenās, tā kā mūsu līderis Ušakova kungs bija galvenais saruna vedējs par Erasmus 24. Gadu sarunās un panāca 60 miljonus eiro programmai Erasmus Plus un 20 miljonus eiro jaunajiem lauksaimniekiem. Jā. Runājot, 22. Gads bija Eiropas jaunatnes gads, un mēs, kas attiecās uz ģimeni, uz jauniešiem un bērniem, ir Eiropas bērnu garantijas, par ko mēs arī iestājāmies un cenšamies strādājām tajā virzienā nodrošināt agrīno bezmaksas izglītību aprūpi, izglītību bezmaksas veselības aprūpi, uzturu atbilstošus mājokļus. Jā. Tas, kas man uztrauc vairāk no jauniešu puses, jūs kā jaunieši, un Eiropā strādājam, lai jums būtu pieejami mājokļi. Man arī aug bērni, man ir 3 bērni, un es vēlētos, lai viņi izaugot, paliek dzīvot un strādāt šeit, bet ar to, ka arī pašvaldību līmenī, valsts līmenī, sektorā netiek nodrošināti jauniem speciālistiem tādā plašā līmenī sociālie dzīvokļi vai dzīvokļi, jūs kā jaunās ģimenes, jā, jums ir jābūt iespēja, vai nu jūs ejat pērcēt, vai jums palīdz vecāki, vai jūs nopelniet, kā jūs lai tiekat līdz savai dzīvesvietai. Dzīvesvietai tas pamats, kas jūs notur valstī, mūsu valstī, vai ne? Viens no tādiem, un mēs arī Eiropas līmenī cenšamies aizstāvēt jūs jauniešus ar jauniešu pieejamu mājokļu politiku. Tā kā aizskārām šo valodas jautājumu, tad, ko es nepiemirstu pieteikt, tad man patiesas gods un prieks ir, kad manas uzrunas Eiropas parlamentā tiks pārtulkotas visās Eiropas valodās, atbilstoši katram deputātam, jo es viņus varēšu teikt latviešu valodā. Un tas ir tāds liels gods, kad arī tādas mazākas valsts valoda var tur izskanēt un viņi tiek pārtulkoti. Un vēl viena lieta, ko es savukārt no pieredzes varu teikt, mums nav absolūti nekāda iemesla kaunēties par savām valodu zināšanām. Mēs esam stipri labi. Tas, ka kāds runā ar akcentu, ticiet man, kādus tos akcentus reizēm neiznāk dzirdēt Eiropas parlamentā. Tas, kā latviešu caurmērā runā arī amatpersonas, īstenībā ir ok, teiksim tā. Es pievērsīšos, mums vēl dažas minūtes ir palikušas šajā sarunā, es pievērsīšos slido.com platformai, kur iebirst daudz jautājumu, iespējams no tiem, kas nevēlas paši ar savu balstu tos uzdot. Un viens no jautājumiem ir, vai vajag izmest Ungāriju no Eiropas Savienības? Nu, konteksts ir, protams, Ungārijas līdera Viktora Orbāna, nu, tāda tuvas attiecības ar diktatoru Putinu un vēlme bloķēt dažādas politikas, kas palīdz Ukrainai to starp sankcijas. Lūdzu, šāds ļoti tiešs jautājums, vai jāizmet Ungārija no Eiropas Savienības? Nu, ar to izmešanu tā prātīgi, tādā ziņā, ka Ungārijas vara, protams, varētu teikt, ka tā ir Ungārijas sabiedrības izvēle, bet tas, ar ko gan ir jātiek galā, lai nav šādas iespējas vienam diktatoram bloķēt lēmumus, kas nu, tieši skar citu valstu likteņus. Ar to gan ir jātiek galā pilnīgi noteikti. Kādā veidā? Nu, ar mehānismiem, kur, acīm redzot, ir jāpārskata šis te vienprātības pilnīgās princips vismaz atsevišķos jautājumos. Es domāju, ka mēs tieši tā kā Reinis saka, esam diezgan tālu no tā, lai kādu mestu ārā, tāpēc, ka instrumenti joprojām ir. Un tādi instrumenti ir pirmkārt tas, ka mums droši vien, ja tas turpināsies, vajadzēs apturēt Ungārijas balss tiesības. Eiropas Savienības padomē atteikties no vienbalsības ārpolitikas balsojumos vismaz dažos. Ja ne visos, tad vismaz dažos tādas, kā piemēram sankcijas pret Krieviju. Tur būtu tiešām vērts atteikties no tās veto tiesībām vienai valsts. Nu, un trešais, protams, ir nauda. Tajā ziņā, ka Ungārija jau šobrīd nesaņēma naudu no tā atgūšanās fonda, tādēļ, ka viņi mājās vienkārši politizēja savas tiesas un sabiedriskos mēdījus. Noteikti, ka nē. Nu, īsi atbildot, ja, bet
Nacionāla apvienība iestājās par to, ka Eiropas Savienība ir jāpaplašina un to, ka šobrīd ir tāda valdības, nacionālās valdības nostāja Ungārijā, tas ir uz šo brīdi. Pēc tam jau tur valdības mainās tāpatās jau un tas nav tāds paliekošs. Bet ar šo te pilnīgo vienprātību mums arī ir jābūt uzmanīgiem jautājumos, kuros mēs atceļam. Es arī pievienojos Ieva kungam par to, ka mums ir jāpārvērtē šie instrumenti, bet šis te vienprātības princips daudzos jautājumos ir labēlīgs arī mums, kad mēs varam vienoties par kādām lietām. Un, jā, īsumā sakot noteikti, ka nē, kad Ungārijai ir jāpaliek, vienkārši ir jāveido šis te dialogs un tādā veidā arī jārisina šīs problēmas. Protams, viennozīmīgi, ka Eiropas Savienībai, kā demokrātiskai apvienībai ir jāizmanto tie mehānismi, kuri palīdz saglabāt demokrātiju, un šajā gadījumā, ja ir šādas situācijas, kas ierobežo lēmumu pieņemšanu, tad viņas ir iespējams pārskatīt, un to var darīt pārējām valstīm savstarpēji izvērtējot šos jautājumus, lai novērstu tās pretrunas, kas mums neļauj pieņemt demokrātisku procesu. Es arī uzskatu, ka jābaidās no pilnīgas vienprātības, jā. Tad ir jāvērtē, vai tiešām tā visi domā, vai kāds domā savādāk un klusē, vai no tādiem būtu jābaidās. Runājot studentu valodā, ja jūsu kopmītnēs ir viens kaimiņš no vairākiem, kuram ir atsevišķs viedoklis vai kas traucē nakts mieru, kā jūs viņu darīsiet vai izmetīsiet viņu no kopmītnēm? Nē, jūs meklēsiet kopīgu valodu un meklēsiet tos risinājumus un mehānismus, kā panākt kopējo valodu, kā atrisināt šo situāciju. Nu, es ceru, ka tie, kas uzdeva šo jautājumu, tad sagaidīja. Mums ir atnācis caur vietnes laido.com jautājums. Tikai viens jautājums, kas ir vērsts konkrētajam diskusijas dalībniekam, un tas ir Ieba kungs. Es nocitēšu, vai Eiropas parlamenta kampaņa arī ir finansēta ar starpniekiem un aizdomīgo skaidro naudu? Nu, es pieņēmu, ka tas ir attiecināms uz pēdējām ziņām, ko mēs esam saņēmuši no Rebaltika un atvērtiem failiem Latvijas radio par nu, šo finansējumu Protams, stāstu. Protams, ka nē. Beigās mēs jau te, man liekas, izrunājām to. Pirmkārt, paldies tiem, kas ir pievērsuši uzmanību tam, nu, kur 7-8 gadus vecam stāstam, kur jau no knaps un beigās tā arī neko tādu neatrada, bet skaidrs, ka visam ir jābūt savspīdīgi, un ja jūs tas interesē nopietni, tad es domāju, viena no lietām, ko vajadzētu daudzām partijām ieviest, mācoties no dažādiem pagātnes stāstiem, mēs zinām, ka ir bijuši stāsti, kur es atvainojos jaunai vienotībai savulaik tika atņemts valsts finansējums, kas nekādā veidā, piemēram, neatiecās uz Latvijas attīstībai par nelikumīgiem ziedojumiem. Bet viena mācība no tā ir tas, ka ir zini savu ziedotāju. Zini, kas tas ir pa cilvēku, kas tev ziedo, un zini, no kurienes tā nauda nāk, jo pretējā gadījumā, jo kā mēs to te redzam, to ir ārkārtīgi grūti pēc tam izsekot, īpaši tad, ja kādam ir ļoti liela interese par to priekšvēlēšanu laikā. Nu, Latvijas attīstībai gadījumā tie ziedotāji paši ir, kā mēs zinām, no krimināllietas materiāliem ir stāstījuši, ka viņi bijuši tikai starpnieki. Nu, tur ir kaut kādi daži tādi, bet lielākā daļa no tām lietām ir tās, kur bija pietiekoši skaidrs tas risinājums attiecībā uz tiem, kas bija ziedojuši no iepriekšējā gada uzkrājumiem, kur mēs aizgājām uz augstāko tiesu un šo augstāko tiesu uzvarējām šajā lietā cita starpā. Tā gan bija, jā. Nu, tad jautājums vēl 7 minūtes mums palikušas šajā diskusijā, un vai studentiem ir kas jautājums vēl. Vēl 2 jautājumus, es domāju, ka var paspēt. Brīnišķīgi, paldies jums visi, ka jūs stierdušies. Man bija jautājums par obligātu dalībvalstu solidaritātes sistēmu patvērumu meklētāju uzņemšanā, ko Eiropas parlaments nesen nobalsojis. Un teikt, esat informēti, viedokļi, atziņas, jeb kādas reakcijas. Paldies. Ļoti informēts jautājums. Es varbūt varu sākt, jā. Mēs neatbalstījām šo kā Nacionāla apvienība. Mēs uzskatām tomēr, ka šī tā solidaritāte, kādu viņa pieņēma, ka viņa neatbilst tiem mērķiem un tam, kā mēs redzam, jo tomēr ir jāņem vērā, ka mēs esam
nu, tā kā Eiropas robežu valsts, un jāņem vērā ir šīs te atšķirības, jo šāda te pieeja, kad tiek matemātiski pārdalīti ja, šie te, teiksim, nelegāli iekļuvušie cilvēki, vai arī, kad ir iespēja vai norēķināties ar naudu ja, par to, vai vienkārši pārdalīt cilvēks, ka tas nav, kad tomēr bija jāatstāj tas piedāvājums, kādu mēs arī atbalstījām, kad tad mēs ejam palīgā un cenšamies strādāt pie šīs te atturēšanas. Un tas bija tas, kur un, nu, mēs balsojām pret, bet nu, pieņēma tā, kā tas ir. Un, protams, to liks, bet es domāju, ka Latvijai daudz labāk bija šī te, kad mēs piedalāmies atturēšanā, palīdzam valstīm, kurām ir šī te krīzes situācija, nevis vienkārši pārdalam cilvēkus. Tas risinājums, kas tika pieņemts, ir tālu no ideāla, bet viņš ir labāks nekā vecais. Arī attiecībā uz šīm visām atturēšanas un, kā saka, dažāda veida robežu kontrolas lietām. Skaidrs, ka atsevišķos jautājumos Latvijai ir jāapzinās tas, ka, nu, ja mēs gribam solidaritāti no Eiropas valstīm, ja atkārtojas kaut kas tāds tā kā Lukašenko 20. Gada stāsts, tad mums ir jābūt gataviem iesaistīties arī kaut kādās solidaritātes iniciatīvās, vienlaiks ņemot vērā mūsu objektīvo situāciju, tieši kā jau kolēģis tika teica. Mēs esam pie ārējās robežas, turklāt pie robežas ar divām agresīvām kaimiņu valstīm, vai ne? Tajā jaunajā regulējumā līdzās solidaritāte ir citas lietas, kas noteikti atbilst Latvijas interesēm. Viena no tām ir, piemēram, tas, ka mēs pietiekoši laicīgi izskatām tos patvērumu pieteikumus un sūtam viņus atpakaļ, tos cilvēkus, un tur ir noteikts termiņš, kādā tas ir jāizdara. Bet viena lieta, kas būs jāizdara nākamajam Eiropas parlamenta sasaukumam, ir kārtīgi jāreformē Frontex. Eiropas kopējā robežas sardze, jo skaidrs, ka mēs nevaram runāt par kaut kādu solidaritāti starp Eiropas valstīm, ja Eiropa pati pietiekoši neiesaistās robežas aizsargāšanā. Tā ir līdz šim tā problēma, proti, ka nu, tā robeža aizsardzība tiek uzgāsta dalību valstīm, turpretī attiecībā uz patvērumu meklētājiem mēs meklējam kaut kādu solidaritāti. Šitām lietām jābūt līdzsvarā. Jā, šeit es arī piekrītu tam jēdzienam, un arī faktam mēs esam Eiropas ārējā robeža. Un nevis vienkārši ārējā robeža, bet ar valsti, kura ir uzsākusi karadarbību, un mums ir vēsturiska pieredze, un katrs, vai šeit ir pieņemsim jaunieši, kas ir no Ludzas, Zilupes, Rēzeknes, katru dienu stāv milzīgas rindas uz robežas. Robežsargi katru dienu cīnās ar cilvēkiem, kas pārnāk, un te viennozīmīgi ir vajadzīga nevis Latvijas nacionālās valsts nostāja, bet šeit ir vajadzīga visas Eiropas nostāja. Tas gan, bet šī reforma paredz, ka mums arī varētu nakties uzņemt vai tad maksāt? Tajā brīdī mēs jau uzņemam un mēs risinam šos jautājumus, un es domāju, ka viens no Eiropas, arī Latvijas nākamajiem deputātiem ir kā uzdevums nākt kā ar iniciatīvu tieši par šo jautājumu, jo šobrīd mēs piekrītam politiku, kas varbūt ne tieši skar, bet mēs uzņemamies atbildību, bet tā politika, kas tieši ietekmē Eiropas Savienību no mūsu nacionālās valsts skatu punkta, nu, kā sanāk? Ja? Nu, jā, es droši vien var piekrist daudz, kam iepriekš izskanējušam. Tā ir ļoti liela problēma Eiropai kopumā. Kā faktiski šie te patvērumu meklētāji ir hibrīdkara elements lielā mērā, ne visi. Un tā ir tā lielākā robeža, ko ir grūti, varbūt vai lielākais izaicinājums nošķirt, kuri tad ir patiesi patvērumu meklētāji un kas ir hibrīdkara elements. Un tas, ka joprojām ārējās robežas ir katras dalību valsts problēma, arī nešķiet pareizi, manuprāt, šajos apstākļos Eiropai būtu jāveido kopīga robežu sargāšana, kas arī ir salīdzinoši jauns jēdziens Eiropai, bet arī ar to ir jāsāk bišķi nopietnāk nodarboties.
Nē, vairāk nekā nopietni. Ar šo piezīmi, ja vien nevēlās vēl kāds kaut ko piebilst vai viens otram oponēt vai diskutēt īsi, 40 sekundēs laikam vairs ne. Paldies pirmajam pieciniekam. Mēs pirmo daļu šīs diskusijas tagad noslēgsim. Gan klātesošiem, gan arī attālināti tiem, kas attālināti pievienojās, būs 10 minūšu pārtraukums, bet 15.20 mēs atsāksim nākamais lūdzu raidījumu un runāsim ar vēl 5 partiju pārstāvjiem. Sveicināti skatītāji, gan tie, kas mums ir pievienojušies tiešraidē, gan tie, kas tepat klātienē ir Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Mēs turpinam raidījumu ciklā nākamais lūdzu un runāsim ar politiķiem, kas kandidē uz Eiropas parlamenta deputātu amatiem. Un mēs, kā jau stāstīju sākumā, sadalījām 10 politiķus divos pieciniekos atbilstoši izlozētajiem numuriem kartes. Un šobrīd ar mums ir jau otrais piecinieks, es stādīšu priekšā viesus. No progresīviem piedalās Elīna Pinto. Sveiki! Sveiki! Partiju suverenā vara pārstāv Juļie Stipaņenka. Sveiki! Sveicināti! Zaļo un Zemnieku savienību Inesa Aboliņa. Labdien, cienījamie studenti! Jauno vienotību Sandra Kalnieta. Labdien! Un stabilitātei Nikita Piņins. Labdien! Pirmais jautājums, kā arī pirmajā sadaļā, būs no manis visiem dalībniekiem, un tas skars partiju programmas Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet turpmākos es sagaidīšu gan no auditorijas, no studentiem, kas ir klāt, gan arī no skatītājiem attālināti platformā slaido.com. Tur, izmantojot mirkļu birku studenti, var klātesošiem uzdot jautājumus. Un tad, ja mēs runājam par programmu un sākam ar progresīviem, tad viena interesanta detaļa, tur tika atzīmēts šāds teikums – jāatbalsta demokratizācija Baltkrievijā. Tas, ko es gribu prasīt, kā tieši tas ir iespējams, jo mēs zinām, ka Baltkrievija ir totalitārs režīms, pret disidentiem un oponentiem notiek asiņainas represijas, ko tieši Eiropas parlamenta deputāti un jūs, ja tiksiet ievēlēta, varēsiet darīt, lai atbalstītu demokrātiju tur. Eiropas spēks un drošība ir atkarīga arī no tā, kā mēs savu demokrātijas un savu vērtību pieredzi izplatam savā pierobežā. Un Baltkrievijas gadījumā es arī nesen tikos ar demokrātiskās opozīcijas līderi, ar prezidentu Svetlānu Cihanovsku, kura teica divas lietas. Viens, pati pirmā, ir šobrīd Baltkrievijai vissvarīgākā ir Ukrainas uzvara karā pret Krieviju. Līdz ar to arī Eiropas parlamentā ir ārkārtīgi būtiski iestāties par nelokām atbalstu Ukrainai, par visa veida atbalstu, kas ir nepieciešams gan militāri, gan ekonomiski, gan humānās krīzes risināšanai, lai šī uzvara tiktu panākta. Tā ir arī atslēga attiecībā uz Baltkrievijas nākotni. Otra lieta ir, mēs nedrīkstam aizmirst par politieslodzītajiem, kuri ir ļoti lielā skaitā Baltkrievijā. Eiropas parlamenta deputātiem ir iespējas gan uzņemties tādu kā aizbildnību par politieslodzītajiem un skaļi nerimstoši atgādināt arī tam Eiropas valstīm un mūsu sabiedrotiem pasaulē, kuriem Baltkrievi ir tālāk, par to, ka mēs nedrīkstam Baltkrievus atstāt vienus viņu cīņā par brīvu demokrātisku valsti. Paldies. Jūs iekļāvāties, ja es nemaldos minūtē, kurā ir jāatbild uz šo jautājumu, bet es par to nebrīdināju, bet turpmāk es atgādināšu, ka īsām atbildēm ir jābūt uz šo jautājumu. Suverenā vara. Citēšu programmu. Eiropas Savienības politikai būtu vairāk jāpievērša sociālajai jomai. Ir jāaptur līdzekļu izšķirdēšana dažādām dzimumu līdztiesību programmām. Stipaņena kundze, vai jūs varētu nosaukt konkrēto programmu, domātu dzimumu līdztiesībai, kuru jūs piedāvājat likvidēt un tad cik līdzekļu šādā veidā plānojat ietaupīt? Partija suverēnā var iestājas par to, lai Eiropas Savienība būtu reāls pienesums, dalība Eiropas Savienībā būtu reāls pienesums katram Latvijas iedzīvotājam. No šīm programmām neiegūst neviens seniors, neiegūst neviens daudzbērnu ģimene, neviens students, neviens vecāks.
Ja mēs gribētu runāt par to, kādā veidā mēs samazinātu šo te birokrātiju, tad nav noslēpums starp Eiropas Savienības šīm te struktūru vienībām ir ļoti daudzas tādas, kuras, nu, piemēram, viena no struktūru vienībām, kur arī mūsu redzeslokā nonākusi, ir tā, kura palīdz atlabt pēc Covida un virzīties uz zaļo enerģiju. Tāpēc, lai likvidētu šīs struktūru vienības un lai likvidētu šo te, mūsuprāt, absolūti neliederīgo naudas izšķērdēšanu arī šādām programmām, mēs uzskatām, ka nepieciešams ir pārvirzīt arī Eiropas sociālā fonda līdzekļus, to starp arī, lai palīdzētu mūsu senioriem sasniegt to pensijas līmeni, kas ir nepieciešams, lai vispār viņi varētu izdzīvot. Jo tad, kad mēs stājāmies Eiropas Savienībā, mūsu visi Latvijas iedzīvotāji, kuri balsoja par, viņi tiešām cerēja sasniegt to dzīves līmeni, kurš Eiropas Savienībā šobrīd attīstītām valstīm, sauksim to tā, jau ir sasniegts. Mūsu gadījumā mēs joprojām atpaliekam, tāpēc ir jādomā par to, lai liederīgi izmantotu Eiropas Savienības fondu līdzekļus, lai mūsu Latvijas iedzīvotāji tomēr sajustu reālu pienesumu, reālu labumu no tā, kādas programmas ir pieejamas Eiropas Savienībā. Zaļo un zemnieku savienība, atkal citēšu programmu, plānojam veidot un atbalstīt iniciatīvas, kas sniedz jauniešiem iespējas attīstīt jaunas prasmes un radīt jaunas darba iespējas, sekmējot viņu profesionālo augšanu un personiskās attīstības iespējas. Nosauciet arī, mēģiniet nosaukt konkrētu iniciatīvu, ko jūs veidosiet Eiropas parlamentā. ZZS iestājas par gan jaunrades, gan jaunu uzņēmumu, gan biznesa inkubātoru izveidošanu. Tūlīt ir 2025-2028 apvārsnes Eiropa programmas projektu sākums. Tāpat arī 28-34 programmas, kas ir widening, twinning, teaming, RHR, respektīvi jauniešiem un studējošiem ir ļoti daudz iespējas gan savu, izprast savu potenciālu, gan to sākotnēji īstenot šādos te jauniešu biznesa inkubatoros. Paldies. Kalnietes kundze, jaunā vienotība, atkal skatāmies programmu un es citēšu. Latvija efektīvi jāizmanto Eiropas Savienības pētniecības un inovāciju programmas apvārsnes Eiropa un Erasmus+, sniegtas iespējas, kā arī uzņēmumu konkurētspējas un inovāciju atbalsta programmas. Visas Eiropas Savienības dalībvalstis Eiropas Savienības programmām ir jānodrošina vienlīdzīga, kas izglītības un pētniecības telpas attīstības iespējas. Jautājums ir, vai jūs varat formulēt, kādā veidā Latvijas attīstības iespējas šobrīd nav vienlīdzīgas, un tad ko tieši no Eiropas parlamenta deputāta vietas tad var mainīt? Jā, nu vispirms ir jārunā par Erasmus programmu, tāpēc, ka tieši Eiropas Tautas partijas frakcija, pie kuras pieder arī jaunā vienotība un kurā strādāju es, mēs panācām šī daudzgada budžeta ietverā 10 miljārdus lielāku finansējumu Erasmus programmai. Un tas praktiski, ko tas nozīmē? Šobrīd, piemēram, 23. Gadā apmēram 10 tūkstoši studentu Erasmus programmas ietvarā var braukt mācīties uz dažādām Eiropas Savienības valstīm. 21. Gadā tas bija tikai 5 tūkstoši. Un tur jūs redziet to praktisko, kas attiecās uz Horizons programmu. Tas jau ir sarežģītāks jautājums, jo tas ir saistīts ar to, ka pašiem zinātniekiem, sadarbojoties ar citu dalībvalstu zinātniekiem, viņiem ir jāiesniedz projekti, kuri tad tiek atbalstīti. Un man arī atklāti ir jāpasaka, ka es tik labi, kā šī programma strādā, nepazīstu. Jā, un ja es drīkstu, es vēl gribu pateikt par to, ka tomēr šajā daudzgada budžeta periodā Latvija ir saņēmusi 10 miljārdus līdzfinansējums, tas ir 6,5 reizes vairāk nekā tā summa, ar kuru mums ir jālīdzfinansē. Tāpēc apgalvot, ka Latvijas iedzīvotāji neko no Eiropas Savienības nesaņem, tas ir ļoti pārspīlēti.
Nu, te laikam bija replikas Čepaļinku kundzes pusē. Jūs drīkstat atbildēt, neskatoties uz to, ka mums ir tāds īsu atbildžu laiks uz programmatiskiem jautājumiem. Ko gan es varētu atbildēt valdošai partijai, kurā tiešām nesaprot mūsu pamatiedzīvotāju vēlmes un iztikas līdzekļus? Es domāju, ka es vienkārši šo repliku atstāšu tā, kā ir. Mazāk vajag lidot ar privātām lidmašīnām un tad saprast, ko, kā izdzīvo Latvijas pensionārus. Paldies. Repliku uz repliku? Te gan runa bija par zinātni un par attīstības projektiem. Bet, nu, mums politiskās kaislības virmo gaisā jebkurā tematā. Vai es vēlties pēdējo repliku, vai ne? Es nedomāju, ka tas ir tā. Labi, labi, to tā atstāsim. Un tad pēdējais kandidāts, kurš atbildēs uz manu jautājumu par programmatisko pusi, ir Piņinakungs no Stabilitātei. Un viens no jautājumiem, kas man šķiet jauniešiem ir ļoti svarīgs, ir iespējas iegādāties pašiem pēc iespējas ātrāk savu mājokli, ir tāda vēlme, un tad mums ir jārunā, protams, par procentu likmēm un cik pieejami hipotekārie kredīti ir. Un tad Stabilitātei programmā šis aspekts arī ir pacelts, un citēšu. Hipotekāro kredītu procentu likmju pieaugumi 23. Gadā pierādīja, ka Latvijas pārstāvība Briselē nemaz necenšas aizstāvēt Latvijas iedzīvotāju intereses šajā nozīmīgajā jautājumā. Vajag apvienot līdzīgi domājušas valstis, atjaunot Latvijas ekonomisku neatkarību un spēju pašiem noteikt suverenu jautājumu gaitu un attīstību. Kā tieši, kā Eiropas parlamenta deputāts, jūs plānojat ietekmēt Eiropas centrālās bankas lēmumus par likmēm? Es atbildētu uz šo jautājumu no nedaudz citas puses, jo kreditēšana ir, un mājoklis, tas ir ļoti cieši saistītas temas, bet šim jautājumam ir risinājums no citas skatu puses. Mums pēdējo 10 gadu laikā ir, man liekas, divkāršojas cena uz nekustamu īpašumu. Respektīvi, ņemot vērā esošas ekonomiskos apstākļus, ļoti maz cilvēku, tīpaši jauns cilvēks vai jauns ģimenes, spēj iegādāties mājoklī jaunus projektos. Ar padomjumiem arī ir diezgan lielas problēmas, jo lielākā daļa no viņiem jau ir veces, un tuvāko 20 gadu laikā viņiem visiem beigsies derīguma termiņš. Tāpēc viens no risinājumiem tas ir piesaistīt arvien vairāk līdzekļus uz māju renovāciju, tas ir pirma lieta, bet tas līdz galām netrisinās visu šo problēmu. Valstī tik un tā ir jābūvē vairāk jauno māju. Un šajā gadījumā mēs nevaram iztikt bez Eiropas Savienības palīdzības. Un viens no pati populārākajiem, teiksim, risinājumiem Eiropā ir tā saucamo īresmāju būvniecība, kad valstī to būvē un pēc tam izdara par fiksētu cenu. Latvija jau šodien ir tāda līdzīga programma, un Eiropas Savienība pat ir iedavusi 43 miljonus no atvesļošanas fonda. Bet tas nav pieteikams, ja mēs skatāmies tā kā ilgtermiņā. Un nonācot Eiropas parlamentu, mēs mēģināsim pārliecināt citus politisku spēku, ka šī problēma ir aktuāla ne tikai Latvijā, bet arī citas valstis, ir tīpaši Dienvidu Eiropā, un mēģināt piesaistīt viņai lielāku finansējumu. Tā ir ļoti interesanta atbilde, bet tā neatbildz manu jautājumu, jo programmā jūs runājat tieši par likmēm. Kādēļ jūs tad programmā to pieminat? Šeit, es teiktu tā, viens no variantiem būtu palielināt valsts atlīdzību, pat tas ir nacionāla līmenī, tas ir, protams, nacionāla līmenī, no viens skatu puses. Otra iespēja, ko mēs varam ņemt, ir to papildus notokļi no šīs neparedzētas peļņas. Un trešā iespēja, kādā veidā piespiest bankas, piemēram, ievest kaut kādu fiksētu Euribor likmi. Vai, ja, teiksim tā, šī likme palielināsies zem kaut kādā procentā, tad valsts, piemēram, to visu atlīdzinās. Vai nu ņems kaut kādu atsevišķu nodokli, bet šeit galvena doma ir tāda, ka nu, mēs būsim reāli, Latvijai ir maza valsts, un mums ir ne tik liela ietekme uz ārvalstu lielām korporācijām. Tāpēc šo jautājumu būtu vieglāk, teiksim, tā risināt, apvienoties ar citiem politiskiem spēkiem Eiropā un piespiest to nu Briseles. Nu, konkrēti atbildi es gan tā īsti nesadzirdēju, bet iespējams skatītājiem klātienē attālināt ir arī cits viedoklis. Tad nu, mēs vēršamies pie auditorijas. Studenti no Latvijas universitātes ir klāt, un viņiem noteikti ir jautājumi arī šiem politiķiem, kas jūsu priekšā šobrīd ir. Es atgādināšu, ka mēs esam Latvijas universitātē, kur sociālo zinātņu fakultātē, kur topošie žurnālisti
apmācās. Un mums ir Latvijas žurnālistika viena no problēmām, ka presa konferencēs neviens neuzdot nevienu jautājumu. Bet es ceru, ka studenti mainīs šo tradīciju. Jā, es esmu Evelīna Palvāvernu un studēju žurnālistiku, un mans jautājums vairāk skar Latvijā studējošos ārvalstu studentus, kuriem ir problēmas Latvijas darba tirgū iegūt normālu un konkurētspējīgu darbu. Un kā jūsuprāt šo problēmu varētu risināt, un vai jūs vispār to risināt, lai šie studenti ne tikai atbrauc šeit studēt, bet arī paliek šeit un strādā Latvijā? Paldies! Jā, lūdzu, ja no Eiropas parlamenta perspektīvas var šo risināt, tad es labprāt laikam iesāktu šo sarunu, jo es strādāju ar apmēram 200 ārvalstu studentiem katru semestri, kā Latvijas Universitātes asociētā profesora politikas zinātnē. Un tas, ko es redzu, ir, ka ar katru gadu studējošo kvalitāti un interese par studijām uzlabojas, bet mums ir jābūt ļoti kritiskiem pret to studentu tā kā kategoriju kopu, kuri atbrauc šeit vai nu tikai dzīvošanas dēļ, uzturēšanās dēļ, un ļoti reti apmeklē studijas. Tātad attiecīgi ir diezgan likumsakarīgi, ka viņi nespēja pēc tam konkurēt darba tirgu un nevar atrast darbu. Un savukārt tie, kuri labi iekļaujas studiju procesā studējošo vidē, var atrast darbu un strādā, un tādi piemēri ir. Tādus piemērus es redzu arī savu studentu vidū, bet jāsaka, ka ir daudzi studenti, kuri gan uz Latviju brauc Erasmus Plus programmā, jūs gan šobrīd par tiem visticamāk nerunājāt, bet par tiem, kas brauc šeit dzīvot patstāvīgi, un daudz arī, kas brauc no Latvijas uz citām valstīm, un tad jautājums ir, jūs saprotat, ka tas galvenais pienesums ir jūsu tīklošanās šajā valstī un arī tajā valstī, uz kur jūs braucat. Respektīvi, caur šiem tīklojumiem jūs varat atrast darbu gan Latvijā, gan tajā valstī, kurā jūs esat, jo visu jau nosaka tas, kādā vidē mēs atrodamies un ko mēs varam un vēlamies darīt. Jā, es no savas puses vēlos uzsvērt to, ka jaunieši kā jūs prasmīgi izglītoti speciālisti, tas ir Eiropas zelts, tas ir Latvijas zelts, un tā ir atslēga arī uz mūsu nākotni, jo mēs nespēsim izrauties no šīs te stagnējošās viduvējības, ja mums nebūs spoži un nākotnes profesijām sagatavoti cilvēki. Šajā brīdī visā Eiropā cīnās par talantiem, un mēs nedrīkstam palikt iepakaļ šajā cīņā. Pirmkārt, mums ir ārkārtīgi svarīgi noturēt Latvijā ar kvalitatīvu, augstvērtīgu piedāvājumu tos mūsu jauniešus, kas ir pabeiguši šeit studijas. Un otrkārt, mums ir jābūt arī pievilcīgam piedāvājam jaunajiem speciālistiem arī no citām Eiropas valstīm. Tas, ko mēs piedāvājam kā progresīvie šajā ziņā, ir pirmkārt iestāties par to, ka Eiropā ir tiek savstarpēji atzītas visas akadēmiskās kvalifikācijas, kas ir iegūtas Eiropas vienotajā izglītības telpā. Mēs ar lepnumu varam teikt, ka šobrīd jau Latvija un Baltijas valstis ir pirmrinieki šajā ziņā, jo kopā ar Beneluks valstīm, tāda Beļģija, Nīderlanda un Luksemburga, ir noslēguši pirmo šādu Eiropas vienošanos, kur savstarpēji tiek atzīti diplomi, kvalifikācija. Un tādā veidā mēs rādām piemēru visai Eiropai, ka šīs ir ne tikai iespējas jauniešiem, bet šīs ir arī iespējas mūsu uzņēmējiem, mūsu zinātnēji attīstīties. Es uzsvaru likt uz to, ka jauniešiem prasmīgiem speciālistiem ir jābūt, jūs mums esat vajadzīgi, un mums ir jācīnās par jums ar kvalitatīvu piedāvājumu. Vēl ir vai virkne valstu, kas arī attiecībā uz trešo valstu studējošiem izrāda īpašu politiku, kas, piemēram, ļauj jaunietim pēc savas kvalifikācijas iegūšanas valstī uzturēties nedaudz ilgāk.
Nevis likt pēc pirmā mēneša jau doties projām, bet gan pagarināt šo uzturēšanās atļauju, piemēram, uz 3 vai 6 mēnešiem. Jo mēs zinām, ka jaunais speciālists nosēdīsies tur, kur viņš tieši pēc studijām saņem šo izdevīgo piedāvājumu. Tāpēc tām profesijām, kurās mums ir ārkārtīgi vajadzīgi speciālisti, būtu jāizvērtē arī Eiropas mērogā kopīgi pieeja šādiem jauno profesionāļu uzturēšanās atļaujām, lai noturētu Eiropā šos spožos prāts arī no citām pasaules valstīm. Jā, ja es drīkst, es gribētu vēl piebilst, ka man liekas, ka šai studentu noturēšanai ir arī vēl otra puse, jo mūsu augstskolām, Latvijas augstskolām, vajadzētu sasniegt augstāku līmeni nekā tas ir pašlaik, jo mēs to redzam pēc dažādām reitingu vērtējumu skalām, ka mēs nepiederam pie izcilākajām Eiropas augstskolām. Un man ir prieks, ka jaunievēlētais Latvijas universitātes rektors ir stingri apņēmies šo mainīt. Un vēl man liekas, ka profesors korpusā vajadzētu notikt arī dažādošanai, lai piedalītos daudz vairāk līdzīgi kā studenti brauc Erasmus programmā, bet arī starp profesoriem vajadzētu notikt apmaiņai starp dažādām augstskolām un tam vajadzētu būt daudz aktīvāk, lai nebūtu tā, ka mūsu visspožākie studenti aizbrauc studēt uz ārzemēm. Viņiem būtu jāstudē Latvijā, tad viņi arī Latvijā paliks strādāt. Es personīgi zinu diezgan daudz skolēnus, kuri vēl joprojām mācē skolā, bet jau ir pieņēmuši lēmumu, ka viņi brauks prom no Latvijas, tāpēc, ka šeit viņiem nav pietiekami iespējas. Un tajā pašā laikā mēs diezgan bieži runājam ar uzņēmēm, viņi sūdzies par to, ka viņi katastrofiski nevar sev atrast, piemēram, ekskavatora operatorus, neskatoties uz to, ka viņi piedāvā diezgan cienīgu atalgojumu un pat ir gatavi uzņemt viņus bez jebkādas pieredzes un iegulīt viņu apmācībā. Es pats strādu finanšu nozarē un esmu strādājis vairākas ārvalstu kompānijas, kam ir filiāls Latvijā un puse no maniem kolēģiem, viņi bija ārvalstu studenti no ārvalstiem, vai tie, kuri ir tikko pabeiguši mūsu universitātes. Un tieši no manas personīgas pieredzes, nekad nebija nekādas problēmas ar to, ka jaunieši no citām valstīm nespēja atrast darbu Latvijā, bet varbūt viens tāds piedāvājums būtu vienkārši palīdzēt šiem ārvalstu studentiem izvēlēties tieši tādas programmas, kuras tiek pēc tam pieprasītas tieši Latvijas tirgu, lai viņi pēc tam nebrauktu prom vai atpakaļ savās mājās. Paldies. Neatbildēju. Lūdzu, jūs neizrādījat vēl, bet lūdzu atbildiet. Jā, cīņa par smadzenēm Eiropā ir ļoti aktuāla, un dažādas valstis to risina atšķirīgi. Pirmkārt, protams, mums ir jātiek skaidrībā ar to, kādi studenti mācās Latvijā, ar kādu mērķi viņi ir atbraukuši. Es arī piekritīšu manai kolēģei, ka, manuprāt, ir tiešām jāsaprot, lielāka kontrola jāievieš, vai tiešām viņi atbraukuši mācīties, vai pastrādāt par kebabu vedējiem. Un tad, kad mēs būsim atrisinājuši šo problēmu, šo jautājumu un stingrāku tiešām tādu kritēriju kopumu ieviesuši, tad mēs varam piedāvāt arī šiem jauniešiem, tieši tāpat kā mēs šobrīd aicinām atbalstīt arī mūsu iniciatīvu par jauniešu atbrīvošanu no ienākuma nodokļa līdz 25 gadu vecumam. Tas nodrošinās gan arī jauno speciālistu, kas ir atbraukuši šeit uz Latviju, iemācījušies arī izmācījušies par profesionāļiem strādāt savā specialitātē šeit, varbūt nebraucot prom. Un pats galvenais, protams, ka mēs domājam par mūsu Latvijas jauniešiem, lai viņi pirmām kārtām nebrauc projām no Latvijas un lai viņi paliek šeit un lai viņi apgūst profesiju un sāk jau domāt par savu ģimeni. Tādā veidā mēs saglabāsim tomēr mūsu demogrāfijas līmeni un nezaudēsim mūsu speciālistus un mūsu brīnišķīgos jauniešus. Tā kā mēs aicinām arī visus jauniešus atbalstīt mūsu iniciatīvu portālā Mana balss. Ja drīkst, ļoti praktiski atbild uz jūsu jautājumu, kā ārvalstu studentiem strādāt Latvijā, tad Latvijā jau daudzus gadus ir Latvijas
jauno zinātnieku apvienību, kurā ir dažādu jomu pētnieki. Un ja šie ārvalstnieki vēlas saprast, kas ir tā joma, kur viņi var un vēlas strādāt, viņi vienmēr var nākt sākotnēji strādāt pētniecības projektos. Jo pētniecības projektiem bez vadošiem pētniekiem, profesoriem, asociētiem profesoriem, zinātniskiem asistentiem ir arī nepieciešami maģistranti, bakalaura studiju programmu studenti. Līdz ar to gan ārvalstnieki, gan arī es aicinu jebkuru no jums, kam ir interese, saprast, kas ir tas, ko jūs vēlaties darīt, un kas ir tā joma, kas ir tā specifika, kur jūs esat stipri vai ko jūs vēlaties paplašināt un attīstīt. Nāciet uz Latvijas jauno zinātnieku apvienību, tam nav sakara ar politisku partiju, bet jūs varat sevi tādā veidā pilnveidot un tiešām saprast, kas jūs interesē. Tā kā iespējas ir, vajag tikai tās meklēt. Paldies, mēs aizrunājāmies mazliet jau ļoti tālu aizgājām no Eiropas parlamenta, bet ceru, tas noderīgi bija jauniešu auditorija. Vai, jā, ir jautājums arī, bet lūdzu par Eiropas parlamenta darbu. Jā, būs šis jautājums par Eiropas parlamenta darbu. Pagājušajā nedēļā Eiropas parlaments balsoja un atbalstoja par sieviešu reproduktīvo tiesību nodrošināšanu Eiropas Savienības pamattiesību hartā. Un maigi izsakoties, noteikti plašas diskusijas šobrīd pasaulē, ne tikai Eiropā, par abortu tiesībām un tiesībām uz veselības aprūpi sievietēm. Man būtu atkal komentāri, atziņas, vērtējumi no kandidātiem. Paldies! Es varu pirmā varbūt atbildēt. Es esmu ļoti labi informēta par šo rezolūciju. Mūsu kolēģi Eiropas parlamentā no Eiropas kristiešu politiskās kustības visi balsoja pret šo rezolūciju, un par to mums personīgi ir liels lepnums. Jā, ko nevar teikt par Latvijas pārstāvjiem, izņemot, manuprāt, vienu no mūsu kolēģiem, kur balsoja arī pret, vispārēji atbalstīja vai atturējās. Par ko tad ir šī rezolūcija? Protams, ka to nosaukt var tā, kā jūs nosaucāt, vai arī savādāk runājot par to, ka šī rezolūcija nosoda ārstus, kuri savu laiku atteicās veikt abortu procedūru, humāna apsvērumu dēļ, arī ideoloģiska apsvērumu dēļ, un šajā rezolūcijā nav tiesības piedzimt. Šajā rezolūcijā netiek runāts par bērna tiesībām piedzimt, runāts gan tikai par to, ka sievietēm būtu tiesības uz abortu, jebkurā veidā, jebkurā iespējamā brīdī nosodot ārstus. Mēs suverēnā vara cīnījāmies un cīnāmies par to, lai tiesības uz dzīvību būtu vienas no pamattiesībām, tiesības piedzimt, kas ir arī īpaši šīs tiesības uz dzīvību sadaļa, par ko bieži vien, diemžēl, tiek noklusēts. Sievietēm ir jāpalīdz veikt pozitīvu izvēli. Nevis jāaizliec, bet jāpalīdz veikt pozitīvu izvēli, lai viņas varētu saglabāt dzīvību, jo ļoti bieži, diemžēl, kā mēs zinām, aborts tiek veikts sociāli iemeslu dēļ. Latvijā vairāk nekā 60% bērnu aiziet bojā tikai tāpēc, ka ar sievieti savā laikā nav parunājies speciālists un nav izskaidrojis viņai, kā viņa dzīvos tālāk un kādas ir viņas tiesības un kādas ir viņas iespējas. Tāpēc arī mēs atbalstīsim vientuļos vecākus, ja sieviete būs izšķirusies dzīvot viena pati, tādējādi saglabājot dzīvību, jo dzīvība ir pats svarīgākais, par to nekā svarīgāk nav. Paldies! Jā, tā kā es balsoju pret šo rezolūciju. Nevis tāpēc, ka es esmu pret tiesībām pārtraukt grūtniecību vai pret Stambulas konvenciju vai tiesībām uz abortu vai pret seksuālu audzināšanu, pret seksuālajām minoritātēm, bet gan tāpēc, ka tas ir nacionāli lemjams jautājums. Un šīs rezolūcijas nosaukums bija par grūtniecības pārtraukšanas tiesību iekļaušanu Eiropas Savienības pamattiesību kartā. Un medicīniskas manipulācijas, manuprāt, un arī juristu prāt, nav iekļaujams Eiropas pamattiesību hartā.
Un es arī vienmēr ļoti uzmanīgi attiecos pret visiem tekstiem, kuros mēģina to vai citu dalību valsti nosodīt par praksi, kāda, un arī juridiskajiem lēmumiem, kāda pastāv šajā visintīmākajā cilvēka dzīves jomā. Jo es uzskatu, ka tā tiešām ir gan nacionālās kompetences lieta, gan arī nacionālās likumdošanas un galu galā arī ilgstošā laikā izveidojušos tradīciju jautājums, kur tikai tur uz vietas arī var lemt. Latvijā mēs esam par tiesībām sievietei izvēlēties, vai tā pārtrauc grūtniecību vai turpina, un tās tiesības, es uzskatu, ir katrai personīgi dotas un jālēmi. Tas nav arī valstiski lemjams jautājums. Es vēlos ieņemt ļoti skaidru nostāju šajā jautājumā, un es runāju gan kā sieviete, gan kā latviete, gan kā eiropiete, gan kā trīs bērnu mamma, bet manā izpratnē 21. Gadsimta Eiropa, 21. Gadsimta Latvija ir balstīta uz to, ka katrai sievietei ir brīvība izvēlēties, brīvība lemt par savu likteni, brīvība lemt par savu ķermeni, brīvība lemt par savu veselību. Tas nozīmē arī to, ka mums ir jābūt iespējai skolās arī apgūt kvalitatīvu veselības mācību. Tā skaitāms ir, mēs redzam to, cik noderīgi ir gan meitenēm, gan zēniem zināt par reproduktīvo veselību, par cieņpilnām seksuālām attiecībām, par tieši to, ka tam ir jābūt balstītām brīvā izvēlē. Mēs nevaram atļauties turpināt to situāciju, kā ar vien vēl pat augstākās izglītības iestādēs ir cilvēki, ir vīrieši, kas uzdrīkstās sievieti nostādīt situācijā, kurā viņām ir jāattaisnojās par savām izvēlēm. Mums ir jānodrošina šī brīvā un drošā telpa katrai sievietei lemt par savu ķermeni, tai skaitā arī par to, vai pasaulē nāks arī nu, konkrētā gadījumā bērns. Un šeit mēs nedrīkstam slēpties aiz tādām frāzēm, ka tas ir tikai katras nacionālās valsts izvēle. Eiropā sievietes vērtība un sievietes brīvības nedrīkst būt atkarīgas no tā, kurā valstī sieviete šajā laikā dzīvo. Mēs redzam to, ka ASV ir milzīgi draudi sieviešu veselībai tikai tāpēc, ka viņām ir jādodas pāri štatu robežām, jāmeklē nelegālas iespējas izdarīt šo izvēli. Mēs redzam to, ka Latvijā ir pārāk liela saslimstība ar seksuāli transmisīvajām slimībām un pārāk daudz vientuļo māšu. Šīs ir lietas, kas mums jāizbeidz un jādod sievietēm pilna rīcības brīvība lemt, balstoties kvalitatīvā izglītībā un cienot arī izvēli tai skaitā par abortu veikšanu. Drīkst, es arī atbildēšu Pinto kundzei. Jā, sievietei ir tiesības lemt par savu ķermeni, tāpat kā vīrietim, bet lūdzu atgādiniet arī visiem, kas mūs klausās, ka bērna ķermenis nav sievietes ķermeni sastāvdaļa. Tik vienkārši. Paldies. Jā, es gribētu arī atbildēt par tiesību vispārināšanu, ja es tā varu izteikties, ja? Un salīdzināt jautājumus, kas ir saistīti ar seksuālajām minoritātēm, kā tie atbalsojās dažāda Eiropas valstu sabiedrībā. Un ja mēs paskatāmies atpakaļ Eiropas vēsturē, tad 80. gados vispār tikai sāka runāt par šiem jautājumiem. Kad mēs pievienojamies Eiropas Savienībai, tad šie jautājumi bija iegūši jau telpu, un tie bija pieņemti kā tāda vispārēja tiesība un arī ar ļoti lielu iecietību, toleranci un sapratni. Tajā pašā laikā tās valsts, kas pievienojās 2004. Gadā, un mēs to redzam pēc tām diskusijām, kādas ir Latvijas sabiedrībā, mums vajadzēja ielikt vilcienā, kas bija pirms 25 gadiem atstājis Eiropas staciju šajā jautājumā un arī Amerikas Savienoto Valstu staciju. Mēs to izdarījām, bet tas mums prasīja laiku apziņu, tik strauji nelec līdz. Un ja mēs paskatāmies uz slaveno Stambulas konvenciju, par kuru Eiropas vairāki sasaukumi mēģināja balsot, un katrā nākamā sasaukumā nāca klāt daži deputāti,
kuri bija padziļinājuši savu izpratni par šīm varmācības lietām. Man liekas, ka likumdevējiem un it īpaši politisko rezolūciju izstrādātājiem ir jāņem vērā arī nacionālā attieksme, kāda veidojās valstīs. Jo, ja mēs rezolūcijā par Irānu un Irāku ieliekam šos jautājumus, viņi strādā pilnīgi pretēji tam, ko mēs gribam sasniegt. Un tā ir tā politiskā realitāte. Mēs esam jau pavadījuši 20 gadus Eiropas Savienībā. Šogad pirmo reizi vēlēties paaudze, kuri var saukt sevi ne tikai par latviešiem, bet arī par eiropiešiem. Mēs nevaram mūžīgi turpināt attaisnoties ar postpadomju domāšanu par to, kas mums liek dzīvot 20. Gadsimta okupācijas laika apstākļos. Es nerunāju tikai par Latviju. Es runāju šoreiz par Eiropu kopumā, jo Latvijā šī nav problēma. Es aicināšu katru sievieti, kurai ir svarīga šī brīvība lemt par savu ķermeni, arī nestāvēt malā 8. jūnijā un doties balsot, jo tikai tad, ja vairāk sievietes būs arī lēmumu pieņemšanas pozīcijās, tad mēs varēsim tiešām veikt kvalitatīvu diskusiju par šiem jautājumiem, tai skaitā no pašu sieviešu perspektīvas. Mēs nevaram atļaut šos lēmumus pieņemt aizbildnieciski vai nu vīriešiem, vai garīdzniekiem, vai arī citiem pašpasludinātiem ekspertiem. Ja lēmumi tiek pieņemti par mūsu ķermeņiem, mums ir jābūt šajā istabā, un to jūs varat arī izlemt 8. jūnijā dodoties balsot. Vai šajā jautājumā ir arī citi viedokļi? Jūs uzskatāt, ka sieviete tikai sapņo par to, lai realizētu šīs jūsu nosauktās tiesības. Partija suverēnā var pārstāv un atbalst lielākā daļa sieviešu, un tās sievietes ir tieši par dzīvības vērtību. Tā kā tas nav tā, kā jūs šobrīd sakāt, ka sievietes gribētu iet nobalsot par jums, lai varētu tātad beidzot to panākt, to, ko jūs esat šobrīd zināt. Es te gribētu ielikt punktu, jo mums ir palikušas vien dažas minūtes šajā diskusijā, un šis ir temats, kur tiešām ir daudz aspekti, un mēs varam turpināt vēl divas stundas, es domāju. Jā, tāpēc es gribētu jums dot vārdu. Jā, ka sievietēm pašām un arī kopā ar savu ģimeni ir jābūt iespējai izvēlēties par savu nākotni. Un ZZS Eiropas parlamenta programmā ir teikts, ka ZZS iestājas par sociālā taisnīgumu un cilvēktiesību ievērošanas veicināšanu visā Eiropas Savienībā. Komentāri no stabilitātei, lai ir... Mazies komentārs, es personīgi atbalstu, ka sievietei ir jābūt tādai tiesībai, tipaši, ka tas apdraud viņu veselību, bet pašā laikā lielākā daļa no mūsu vēlētēm tas ir ticīgi cilvēki, mums tarp citu tāpat, kā Latvijas tautā, tāpēc mēs kā politiskais spēks tāda veida iniciatīvas nevarēsim atbalstīt. Paldies par jūsu pozīciju. Pirms uzdot noslēdzošo jautājumu, ko es ceru, par ko būs atbildīgi klātesošie studenti, bet ja nē, tad man ir sagatavots arī ļoti informēts jautājums. Es uzdošu jautājumu Kalnietes kundzei, jo vairāki mūsu skatītāji vietnē slaido.com ir atsūtījuši jautājumu vienu un to pašu tieši jums. Un nu, viens no tiem jautājumiem skan sekojoši. Vai aplokšņu maksājumus veic arī vienotības parlamenta birojs? Es atvainojos, kādus maksājumus? Vai aplokšņu maksājumus veic arī vienotības parlamenta birojos? Es domāju, tiek domāts Eiropas parlamenta birojas. Man nav ko atbildēt. Šis jautājums tiešām ir odios. Kā jūs domājat pie tās pārskatu sistēmas, kāda ir Eiropas parlamentā, kā tas būtu iespējams? Jo manā rīcībā nonāk tikai tā nauda, kas oficiāli tiek ieskaitīta. Un tā ir mana alga, un tie ir mani komandējumi izdevumi. Un nekas cits. Un tas pats attiecās pilnīgi uz visiem Latvijas deputātiem. Bet šis jautājums es pieņēmu nu, vairāk tāds retorisks, zinot, jā, ka tiešām Eiropas parlamenta ir ļoti strikta šī sistēma, bet tas lūgums ir citos jautājumus jums komentēt to neseno skandālu. Man tur nav ko komentēt, jo mēs esam iesnieguši visu iespējamo, ko mums ir prasījuši. Pēc tam mēs bijām tie, kas šo iniciatīvu sāka, ja, attiecīgajās drošības un izmeklēšanas iestādēs. Un es, tāpat kā pārējie mani partijas kolēģi, mēs gaidām izmeklēšanas rezultātu. Neko cits es jums atbildēt nevaru. Bet jūs nezinājāt par šādu Nē, es neesmu par to zinājusi. Jo es strādāju no 2009. Gada Eiropas parlamentā. Un no tā jaunās vienotības valdes, es man liekas, aizgāju nu, katrā ziņā 9 gadi, 8 gadi, varbūt 10 gadi atpakaļ. Ja?
Paldies. Un noslēdzošais jautājums. Dažas minūtes mums ir palikušās šajā raidījumā un šajā diskusijā. Lūdzu, no auditorijas. Mani sauc Klinta Zelenkola un es studēju žurnālistiku un es domāju, ka iepriekšējās tēmas par tiesībām uz abortu sākarā mums varbūt vajadzētu atgriezties pie tā, kas izskanēja pašās pirmajās minūtēs diskusijas. Un šis ir jautājums tieši Stepaņenko kūdzēji un man šķiet, ka ne man vienīgai palika neskaidrība. Jūs apgalvojāt, ka dzimumu līdztiesības veicināšanai paredzētie projekti nedod neko studentiem, pensionāriem un daudzbērnu ģimenēm, kas ir milzīga sabiedrības daļa, un es gribētu dzirdēt tā kā pamatojumu šim, kādos datos tas ir balstīts, jo tas ir ļoti spēcīgs apgalvojums. Jā, paldies. Jā, paldies par jautājumu. Es vēlos atbildēt varbūt vairāk ar tādu filozofisku skatījumu uz to, ko Eiropas Savienība vispār mums piedāvā. Mēs esam redzējuši ļoti daudz dažādas programmas, tostarp arī jūs piesaukto dzimumu līdztiesības veicināšanas programmu, kurā pārsvarā baro, ja tā var pateikt vienkāršiem vārdiem, dažādas biedrības, kuras tērē šo naudu brošūrām, dažādiem projektiem, varbūt kaut kādām filmiņām, varbūt kaut kādiem maziem klipiņiem, ko patiesību sakot varētu reālam pienesumam, kas tiešām varētu būt reāls pienesums cilvēka labklājības veicināšanai. Tāpēc, teiksim tā, šīs visas kampaņas, kuras tiek finansētas ar šo te sociālā fonda palīdzību, nav reāls pienesums Latvijas iedzīvotājiem. Tik vien tā ir atbilde jums, jo mums, es saprotu, šobrīd nav daudz laika, bet runājot par datiem, jā. Es varbūt piepildīšu par datiem. Ja jums datu nav, tad es varu dažus nosaukt. Piemēram, ņemot vērā atalgojumu. Sieviešu atalgojums Eiropā ir 13% zemāks par salīdzināmu darbu nekā vīriešiem. Tas nozīmē, ka vienu sesto daļu savu laiku mēs pavadam vienkārši dāvinot sabiedrībai par brīvu to, ko vīrieši saņem atalgojumā. Plus vēl neatalgotais aprūpes darbs, kas būtu jāierēķina arī visos budžetu aprēķinos, tad neapmaksātais aprūpes darbs, ko mēs veicam gan ģimenēs, gan ar saviem vecākiem. Tas ir beidzot jāsāk uzskaitīt visos budžeta aprēķinos. Tam nav sakara. Tātad šī 13% atšķirība ir ļoti skaidrs atbildi par to, kā tiek novērtēta sievieta un vīrietis sabiedrībā. 30% atšķirība iekrājās pa mūža ilgumu attiecībā uz pensiju apmēru. Latvijā nabadzīgāko cilvēku vidū milzīga daļa ir tieši sievietes, kuras ir solo mammas un audzina, vai arī vientuļie vecāki, kas audzina bērnus vien. Iestājoties par dzimumu līdztiesību. Iestājoties par dzimumu līdztiesību, mēs dodam labumu visai sabiedrībai. Paldies, mums diemžēl tiešām ir jāfinalizē un diskusijas beigās. Es vēl gribu uzdot vienu īsu jautājumu, uz kuru būtu iespēja atbildēt visiem. Tāpēc, Kalnietis kundze, jūs gribējāt šajā diskusijā īsi piedalīties. Es tikai gribēju piebilst, ka man liekas vissvarīgākais risinājums šīm problēmām. Arī ir rezolūcija, ko mēs pieņēmām par vienādu apalgojumu abiem dzimumiem. Un šādu rezolūciju nav iespējams pieņemt, ja nav nevalstiskās organizācijas, tās brošūriņas un tās filmiņas, kurās šie jautājumi nemitīgi tiek atkal un atkal publiskoti. Un es domāju, ka tas ir ļoti liels solis, ka šāda prasība tagad ir izvirzīta. Vai konkurenti vēlās izteikties, vai mēs varam to pēdējo jautājumu varu uzdot? Partijas suverēnā var iestājas par vientuļo vecāku tiesībām, par ģimenēm, par bērniem, arī par studentiem. Ja mēs runājam par programmām, kuras vienkārši tērē Eiropas budžeta līdzekļus, mēs iestājamies pret to. Mēs vēlamies, lai šie līdzekļi tiktu novirsīti reālam pienesumam katram Latvijas iedzīvotājiem. Paldies. Un pēdējais jautājums, kas ir arī ienācis caur slaido.com no skatītājiem. Mēs zinām, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas vēsturiski Latvijā tā aktivitāte nav ļoti augsta.
pusteikumā, dažos vārdos, ko jūs teiktu tiem, it īpaši jauniešiem, kas uzskata, ka nu, nav vērts iet un balsot? Pusteikums. Varam vienkārši tā. Ļoti īsi. Ap 70% no visiem likumiem, kas tiek pieņemti Latvijā, viena vai otra veida ir atkarīgi no Eiropas Savienības. Eiropas Savienība kontrolē gan, nezinu, gan subsīdijas lauksaimniekiem, gan monetāro politiku, gan mūsu arī drošību un tā tālāk. Tāpēc nevar risināt problēmas, kas ir Latvijā, tikai strādājot Latvijas parlamente vai strādājot tikai municipalitētos. Ir jāstrādā visos, teiksim, tā šos trīs līmeņos. Gan pašvaldības, gan Latvijas saimā, gan Eiropas parlamenta. Paldies. Es teikšu, ka nevajag tiesības izvēlēties, atdot citiem. Manuprāt, viens no tādiem visizteiksmīgākajiem piemēriem ir Brexit rezultāts. Jo apskatoties paaudžu skalu, ir redzams, ka 70% no jauniešiem balsoja par palikšanu Eiropas Savienībā. Un faktiski Brexit likteni izšķīra vidējā un vecākā paaudze. Diemžēl tur bija ļoti maz jauniešu, kas piedalījās šajā referendumā, jo ja būtu piedalījušies vairāk, tad rezultāts acīm redzami būtu cits. Un nevajag uzskatīt tiesības balsot par pašsaprotamām, tāpēc, ka pasaulē ir valstis, kurās cilvēki ir gatavi dzīvību atdot par to, lai viņiem būtu šīs tiesības izvēlēties savu valdību un savus likumdevējus. Mēs katrs pats esam atbildīgs par savu dzīvi, un mēs arī esam atbildīgi par to, kādā valstī mēs dzīvojam. Lai varētu izdarīt kādus secinājumus par to, mums ir jāpiedalās sabiedrības līdzdalībai, ir jābūt, mums ir jāpiedalās vēlēšanu procesā. Tas būtu kā mūsu obligātais uzdevums. Un ja kāds saka, ka tā nav, tad mums ir jābūt priecīgiem par to, ka mēs dzīvojam demokrātiskā sabiedrībā un drīkstam piedalīties vēlēšanās, un tas mums katram ir jādara visās vēlēšanās. Pašvaldības, saimas, Eiropas parlamenta vēlēšanās. Tie, par kuriem jūs nebalsojāt, gatavo jūs karam. Balsojiet Eiropas parlamenta vēlēšanās par suverēno varu, mēs nodrošināsim mieru un atgriezīsim veselo saprātu Eiropas Savienībā un to starp Latvijā. Jaunieši un jaunietes, šis ir izšķirīgs laiks un šis ir jūsu laiks. Tuvākie 5 gadi noteiks to, kādā Latvijā un Eiropā mēs dzīvosim, vai tā būs droša un pasargāta, vai mēs ļausim karam pārņemt ar vien plašāku pasaules daļu, tepat mūsu Eiropas pievārtē. Turmāk pie 5 gadi noteiks to, vai mēs vēl varam kaut ko darīt klimata pārmaiņu mazināšanai. Tuvākie 5 gadi noteiks to, cik lielā mērā tādas brīvības, kā tieši tā kā sieviešu līdztiesība, brīvības izvēlēties savu nākotni, būs Eiropas pamatvērtība, vai Eiropa pārņems šīs stagnējošās vērtības par skatoties mūsu vēsturē par vērtībām, kuras mēs vairs nevēlamies redzēt šajā 21. Gadsimta Eiropā. Šis ir izšķirīgs laiks. Nenoguliet 8. jūniju, jo pretējā gadījumā 9. jūnijā jūs varat pamosties Latvijā un Eiropā, kuru jūs vairs nepazīsiet. Un balss ir jūsu rokās, neizšķiediet to. Paldies, paldies visiem kandidātiem un kandidātēm, kas piedalījās gan šajā panelī, gan iepriekšējā raidījuma daļā. Paldies arī skatītājiem, gan te klātienē, gan arī attālināties. Atgādināšu, ka tas bija nākamais lūdzu priekšvēlēšanu cikla raidījums. Mēs debatējām ar tiem politiķiem, kas plāno un kas kandidē Eiropas parlamenta vēlēšanās. Mēs turpināsim šo raidījumu ciklu un Delfī jūs iepazīs ar vairākām partijām, kas plāno un kandidē uz šo ļoti atbildīgo lomu Eiropas parlamentā. Maijā partiju intervijas un arī debates jūs gaida. Noteikti sekojiet līdzi.